Jūs bijāt Latvijas augstākās padomes deputāts, tās pašas augstākās padomes, kas pieņēma 4. Maija deklarāciju. Jūs arī nobalsojāt par Latvijas neatkarību. Pēc tam, kas jūs strādājāt augstākā padomē, jūs vadījāt... Nē, es nevadīju. Jūs nevadījāt, bet jūs bijāt cilvēku tiesību un nacionālo jautājumu komisijā. Sakiet, vai šodien Latvijā eksistē tāda vieta kā nacionālais jautājums? Nu, viss, protams, ir relatīvi. Vai ne? Es domāju, ka jautājums var būt par visu ko. Zinām problēmas, es domāju, ka ir. Vai ne? Mums ir par ko runāt. Vai ne? Vai tā ir, tā teikt, problēma tādā nozīmē, ka te būtu jābrauc komisijām, vai ne, un būtu jāinteresējas, kas notiek, tik tā mums nav, vai ne, mums ir normāli jautājumi ar risinājumiem, daudz vai maz normāliem, vai ne, mēs mēģinām šo, mēģinām to, šis tas sanāk, šis tas nesanāk īsti, vai ne, bet es domāju, ka mēs dzīvojam daudz maz normāli, kādreiz, man žurnālisti jautāja, tas bija tajā laikā, kad mēs balsojam par neatkarību, un kad man zvanīja no BBC katru dienu, un tā teikt, par mums interesējās viss pasauli. Un tad bija jautājums, kas notiks pēc 10 gadiem, un pēc par mums pārstās interesēties, un tas ir ļoti labi. Un tas arī daļai noticis. Un tas ir daļai noticis, tā kā zināmā mērā. Tas ir noticis, un tas nozīmē, ka viss ir normalizējies, un mums ir normāls problēmas, kā visiem cilvēkiem. Mazliet par maz naudas, vai ne? Neveidojās tik labi attiecības ar mīļoto cilvēku, kā mēs to varētu gribēt, vai ne? Bērni nav tik gudri, vai ne? Vai tik skaisti, kā mēs gribētu, bet tomēr viņi ir gudri un skaisti, vai ne? Tāpēc, nu, mēs dzīvojam normālu dzīvi. Es domāju, ka mēs par to arī esam cīnījušies.